Pirmais. Ūdens jādzer 15 līdz 30 minūtes pirms ēšanas. Ideāli, ja sārmaina ūdeni. Kāpēc gribas dzert tieši ēšanas laikā? Jo ūdens jau pirms tam organismā bija par maz, lai pārstrādātu ēdienu. Ēšanas laikā mutē ir sārmaina vide, bet kuņģī skāba. Tādēļ var uzdzert skābus dzērienus, siltu morsiņu, citronu ūdeni, bet tas tāpat slāpes īsti neremdēs. Otrais. Ūdens jādzer tukšā dušā, tas ir apmēram 2–3 stundas pēc ēšanas. Ja nav uzgrausti kaut kādi našķi pa vidu. Ja gribas dzert ātrāk, var padzert siltu citronu ūdeni. Cik ūdeni ir jāizdzer tukšā dušā? Pēc Japāņu metodes 640 ml silts sārmains ūdens. Tas visu izskalos, evakuēs un iztīrīs. Trešais. Nenodzīvoties līdz slāpju sajūtai, jo ūdeni zaudējam caur ādu, svīšanu un urīnu. Starp citu, pēc katras pačurāšanas ir jāizdzer 1 glāze ūdens. Ceturtais. Ūdens daudzums. Jādzer pakāpeniski maziem malkiem, jo mūsu mērķis nav ātri piepildīt pilnu kuņģi ar ūdeni. Dzerot lēnām maziem malciņiem, tas paspēj uzsūkties. Rīta 640 ml izdzeram pusotras stundas laikā. Pa dienu ūdeni dzeram pa glāzē, nevis fiksi ātri 1,5 litru un miers brīvs. Dienas deva ir 30 ml uz 1 kg svara. Cilvēkiem, kuriem ir 100 kg vai vairāk, nav jāizdzer 3 litri. Pietiek ar 2 līdz 2,5 litriem, no kuriem 1,5 litrs ir tīrs ūdens. Un 5. ir temperatūras režīms. Optimālā ūdens temperatūra 36–40 grādi. Augsts ūdens samazina imunitāti, jo organisms tiek noslogots lieki ar ūdens uzsildīšanu. Ne bērniem, ne veciem cilvēkiem nedrīkst dzert augstu ūdeni.